Zini, ko mēs esam tur redzējuši YouTube? Es tur neesmu. Bet tu nesaprodi. Es zinu, kas tu esi, bet es nezinu, kā to pateikt latviski. Labdien! Sveiki! Kā jūs sauc? Mani sauc Jurijs, un kā tevi sauc? Patrīcija. Mani sauc Nora. Mani sauc Dārta. Sveiki! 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 Mani sauc Leo. Mani sauc Francis, un es tev projām nāc mums sēdies. Kā tev liekas, kāda ir mana profesija? Nav nejāsmas. Ar ko es varētu nodarboties? Ar tādu tērpas tu neesi redzējis. Neesi redzējis tādu tērpu? Un kā jums šķiet, kāda mana profesija varētu būt? Kosmonauts. Nē, tas ir joks. Man ir viena ideja, kas ir, ka tu esi tas, tu zini... Armiņieks? Nē, tas, kas lēc no lidmašīnām lejā. Zini, skydivings. Skydivings? Nē. Ko jūs šajā darbā darat? Mans darbs tieši ir saistīts ar ūdeni. Kas tas varētu, kā tu varētu būt? Man darbs saistīts ar zemūdens darbiem. Sākumā gribēju teikt, ka tas ir mehāniķis, bet nav pagirds. Mehāniķis savā ziņā kaut kāda arī ir. Var redzēt, ka tev tur bišku netīrs, senāk droši vien kaut kur ej iekšā netīrās telpās ar sliktu gaismu. Mans darbs vairāk saistīs ar ūdeni. Tu esi tas, kurš vien ūdenī kaut ko meklēt? Jā, tu kā to profesiju sauc? Jūs. Esat ūdenslīdējs? Pareizi, ūdenslīdējs, jā. Vai gribi zināt, kā radusies ūdenslīdē profesijā? Skaties. Pērļu zvejnieki jau iseni snirst, tikai ilglaicīgi aizturot elpu. Ar gaisu pildītā kamerā zem ūdens pirmoreiz ilgāk uzturējās Maķedonijas Aleksandrs 300 gadus pirms mūsu ēras. Cietiem skafandram, koka caurulei ar ādas piedruknēm, 19. Gadsimta beigās sekoja mīkstais ādas, brezenta vai gumijas skafandrs ar metāla ķiveri. Tad arī niršanu sāka izmantot kuģu remontā un zem ūdens būvdarbos. Akvalangora autonoma elpošanas sistēma zem ūdens 1943. Gadā patentēja Jacques-Yves Cousteau un Emils Gaņāns. Drīz vien tap arī atmosfēriskais tērps, kas nirēju dzelmē pasargā no ūdens spiediena ietekmes. Ko ūdens līdēji īsti dara? Tie ir cilvēki, kuri strādā zem ūdens un būvē. Ko jūs, piemēram, būvējat? Parasti ūdens līdēji palīdz uzbūvēt piestātnes. Tu ar kuģītes esi ceļojis kādreiz? Jā. Ar Tallinku, jā? Tad kuģītes viņš iet no piestātnes. Un tad tas piestātnes palīdz uzbūvēt celtniekiem ūdens līdēji. Kas ir dziļākais, cik jums ir nācies līst? Līdz 30 metriem es esmu niris. Nu, lai saprastu, tad tas ir kaut kā 12 stāvu kaut kur tā ēka. Kādu ūdens radību tu esi atradzis zem ūdens? Man varu darēt, ka tikai zivis. Nē. Nevajag. Mums Latvijā pat ir dažreiz iepeld droņi. Droņi? Tā, jā. Tu esi redzējis astoņkāji. Astoņkāji? Nē, diemžēl, neesmu redzējis to astoņkāji. Mums Latvijā tāda, man liekas, nav sastopami. Kādas foršākās lietas tu esi atradzis zem ūdeņa? Interesanti, ko es esmu redzējis, tas ir bumbas. Nevis parastās bumbas, bet tas tā kā... Tās jogas? Kurš sprākst. Granātas, jā? Nē, tas ir zemūdens, tā mīnas viņi saucās. Kā tu domā, kam šīs terps vajadzīgs? Vai peldētu? Jā, lai varētu arī peldēt, bet tas arī domāts, lai pasargātu cilvēku no ūdens. Kā tu domā, ko es vēl izmantoju savam darbam? Man šķiet, ka jums ir tādas brilles un elpotās, jo jūs tik ilgi zem ūdens nevarat izturēt. Bet, lai tu varētu papeldēt zem ūdens, kā tu domā, ko ūdens un dīzmanu pareizi, tad mums ir plēznas. Viņas arī ir diezgan smagas. Diezgan, jā. Mums ir plēznas, mums ir... Brilles, tavās liedzes. Jā, maska un kā uz rokām kaut kas ir. Vai nav? Cimdi. Cimdi, pareizi. Ja jūs lienat dziļi, tad jums ir arī tā lietiņa, no kuras nāk burbulis. Mums šī tā te ir maska domāt tā kā viegliem darbiem, jā, kad tev jāstrādā nelielos dziļumos, jā,
var uzmērīt tādu masku. Pietur to masku ar divām rokām šeit, ja? Un tad velkam tev augšā. O! Šitā te. Ot. Tie ir mums. Šis tie ir sakari, vai ne? Nu, kā ir? Forši. Forši? Mums rekur šitāds tā kapucīts nāk virsū. Un tad tā maska velkas uz sejas šitā te. Lai saģērbs tās maskas un vispārējais savilks, tev ir vajadzīga komanda. Ja? Jo pašam to, kā tu redzi, nu, ir ļoti grūti uzvilkt. Šī skaitās tā kā zemūdens ķivarīte, ja? Tas ir smagajiem darbiem vai lielajiem dziļumiem. Kā tu domā, vai viņa ir smaga? Viņa izskatās smaga. Varbūt vēlētas pamēģināt viņu pacelt? Smagi, vai ne? Nevaru, jā? Nu, pamēģinu pacelt. Es pamēģināšu pacelt viņu ar vienu roku. Tas metāls uz rokais vēl. Kā tu domā, cik šitādi ķivrīt varētu? Mazliet un nopi. Svert? Pie 20 kilogramiem. Malcīts, jā, pareizi. Viņi svera aptuveni ap 20 kilogramiem. Tāpēc parasti. To ķivari taisam cits. Es tev nezirdu. Nu, ot, bet šitā te izskatās. Forši. Vai tu vēlētas to piemērīt? Nē. Es tev paturētu virsū. Ok. Nu ko, vēlējies kļūt pa kosmonautu ūdens līdē. Jo. Tā mēs troši nākam. Pieliekam. Nu, kā tev ir? Kāda ir sajūta? Es varu jūs dzirdēt. Nu, tā viņš izstās. Kā tu jūties? Smažu dīvaini. Tagad tu esi kā īsts ūdens līdējs mums. Paldies. Lai jums pietiek spēka. Jā, paldies tev. Visu labu.